Čau, mani sauc Justiņš. Nu, es esmu pievērsies beidzot no basketbola motokrasam, un šovasar jūs droši vien redzēsiet mani vēl daudzos superkausa posmos. Superkausa rulē! Yeah! Manuprāt, viens no veiksmīgākiem šīs sezonas motokrosiem superkausā un prieks bija dzirdēt no skatītājiem par lielisku organizētām sacīkstēm un forši arī publika trasē atsaucīgi un jūt līdz motobraucējiem, kā man tā arī daudziem citiem un tas, protams, dod atkal iemeslu braukt vēl brašāk, vēl centīgāk un to visu šovu, ko mēs braucam, ir kam rādīt vismaz. Tā kā par to prieks par laiviem laikapstākļiem, fein trasi. Un paldies visiem motobraucējiem, kur ieradās, protams, šeit uz sacīkstēm. Tā kā pašām iet arvien labāk, jo arī šodien daudz veiksmīgākas sacensības bija. Būs vēl labāk. Un tā kā tik uz priekšu. Un prieks arī par mūsu motokomandu 4. Vietu. Atkal noturamies piecinieka, tā kā pavisam trīmā. Vienkārši teikšu, ka dominēju šodien un baigi labi. Paldies maniem sponsoriem, komandai MX Moduls un visiem maniem atbalstītājiem, faniem. Vienkārši super diena. Nevar labāk, neko visu manēru gadoties. Paldies! Nu, pirmajā braucienā 3. Vieta un otrajā braucienā uzvara. Pilnīgi negaidīti. Padevās ap divi starti un sanāca tā. Dobels trasa priekš kvadrām. Nu, nav nevainas, ir braucama, bet nu, tās pumpas bišķi pa daudz ir. Varēkās galdiņš vairāk būtu. Neveicās tajā dobelē kaut kā jau 3. Gadu pēc kārtas. Šāds tībēls atgadās kaut kāds. Bet nu, neko darīt, laikam mazliet mierīgāk jāturpina. Trasa bija laba, varbūt pats viņš nedaudz izveidoja divas līnijas, pa kurām arī nācās braukt. Starts padevās diezgan labi, ja nemaldos aizgāja 3. Un 6. Ātri apsveidz pretinieks, konkurents, jā, brauc savu braucienu, centrās uzrādīt labus apilaikus, jo braucieni īsi, tas izmantoja kā ļoti labu treniņu. Ļoti ideāli patikās trasi. Šodien ir mums sanācis beidzot viņu dabūt normālajā platumā. Arī tie elementi izpildāni un nav samocīti. Un arī sportisti izteicās ļoti atzinīgi. Un paldies Saldus pažarnieku brigādei, kas laistīja, jo viss bija izdarīts tā kā vajag. Karsti bija, bet neteikšu, ka grūti, bet nevar saņemties uz šiem braucieniem. Nu, gan nesanāk koncentrēties, tāpēc, ka varbūt iespējams, kad esi ātrākais tajā pašā brīdī, grūti koncentrēties. Nu, rezultāts ir abas pirmās vietas, tā kā viss ir kārtībā. Paldies visiem sponsoriem, visiem atbalstītājiem, komandai, tā kā viss būs labi.
Tiekamies Igaunijā.